saukt tagad tos, kas bija tie pirmie un apķēra to ozolu. Gan bērnos, gan lielajos. Kur ir aplausi? Jūs varētu, es skrēju, es jau tur apstājos, es vairs nevarēju. Tu esi pa serpentīnu arī skrējusi augšā? Kā tevi sauc? Paula Meņģele. Pirmo reizi skrēju pa šo ielu augšā. Jā. Tu citus gadus arī skriesi? Jā. Malecis, man ir liels prieks par to, ka tu visiem parādīji, kā tas ir jādara. Tu noteikti, ka smēlies spēku no ozola. Par to es tev došu šo, un tu tad izvēlēsies, ar ko tu viņu kopā, tā kā tukšos. Paldies tev liels! Kā tevi sauc? Tu esi skrējusi pa serpentīnu? Nu reku pieredze, mums jau ir profesionāli meiteni, kas skrien pa serpentīnu, tāpēc es tur domāju, kāpēc es tikai tos putekļus redzu. Šis būs tev. Droši vien, ka vēl ne tev, bet gan jau to mamma zinās, ka tev to dod. Es tev arī paspīdīšu roku. Paldies! Protams, ir pieejams brīvais mikrofons. Ik pa laikam jūs varat atnākt, tad, kad jums ir kāda šeit muzikālā pauze. Turpināsim svinēt to, ka mums ir Rīgas kalns un ka mums ir svētki.